Latvijas kontekstā lielākie riski ir ekstrēma laikapstākļi, vasaras periodā lielāka karstuma viļņi, ziemā savukārt tas var būt lielāki atkušņi un temperatūra mainība. Domājot par lauksaimniecības, mežsaimniecības sektoru, kaitēkļu un invazīvās sugas. Latvijas gadījumā pašvaldības šobrīd sāk šos riskus apzināt un sāk apzināties, cik maksā šo risku novēršana. Tas arī būtu pirmais uzdevums, ko pašvaldībām vajadzētu darīt. Ieteikt pašvaldībām ieskatīties stratēģijai par pielāgošanos klimata pārmaiņām, kas ir kopējā stratēģija Latvijai, kurā ir uzskaitīti gan šie te klimata riski, gan arī uzskaitīts iespējamās darbības. Life Adaptate ir Eiropas Savienības Life programmas finansēts projekts. Projekta mērķis ir palīdzēt pašvaldībām pielāgoties klimata pārmaiņām. Viens veids, kā tas tiek darīts projektā, ir sniedzot atbalstu ilgspējas enerģētikas un klimata rīcības plāna izstrādē. Plāna izstrādes gaitā pašvaldības identificē, kādas ir šīs konkrētās pašvaldības ievainojamības, ar to saistītie riski un kādas rīcības būtu jāveic, lai šos riskus mazinātu un izveidotu iedzīvotājiem drošāku un ilgspējīgāku vidi. Projektā galvenokārt piedalās pašvaldības no trīs valstīm. Tā ir Spānija, no kuras piedalās Lorkas pašvaldība, Agilas un Cartagena. No Portugāles piedalās divas pašvaldības, Alfandega de Fe un Mertola. Un no Latvijas piedalās Smiltenes pašvaldība. Katra pašvaldība klimata pārmaiņām pielāgosies ļoti atšķirīgi, jo tas ir atkarīgs no tā, kāds ir tas risks, kas šajā pašvaldībā ir būtiskākais. Piemēram, Spāņu pašvaldībām būtiskākais risks ir garie karstuma periodi, kurus tad viņas adresē, cenšoties dažādos veidos novainot ielas. Portugaļu pašvaldībām ļoti aktuāls risks ir meža ugunsgrēku vasarās, un lai šo risku adresētu, viņas veido mākslīgus ūdens rezervārus, kuros uzkrāt pavasara palu ūdeņus, kurus var izmantot vasaras sezonā ugunsgrēku dzēšanai. Smiltenes pašvaldība projekta Life Adaptate ietvaros veic vidusezeru tīrīšanu, padziļināšanu, kā arī hidrotehnisko būvju sakārtošanu. Vidusezers ir aizaudzis, tajā norisinās eitrifikācijas process, kā arī tas nekad nav tīrīts, un hidrotehniskās būvis ir ļoti sliktā stāvoklī. Tādēļ ir nepieciešams gan iztīrīt vidusezeru, gan arī sakārtot šīs būvis, lai varētu regulēt ūdens līmeni vidusezerā, tādējādi novēršot plūdu riskus. Tas ir svarīgs pilsētas iedzīvotājiem, jo cilvēkiem patīk sakopta, sakārtota un droša vide, kurā iedzīvotāji var atpūsties un pavadīt brīvo laiku. Šobrīd Smiltenes pašvaldība ir izstrādājusi ilgspējas enerģētikas un klimata rīcības plānu. Mēs esam rīkojušas jau divas sanāksmes, kurās mēs aicinājām gan pašvaldības darbiniekus, iedzīvotājus, gan arī dažādu institūciju pārstāvjus, lai saprastu un noteiktu, kā pašvaldībai būtu nepieciešams pielāgoties klimata pārmaiņām. Tā vairs nav tikai ilūzija, ka klimats mainās, to mēs redzam ikdienā. Tādēļ būtiski ir to apzināties un jau sākt šo piemērošanos procesu. Smiltenes novada pašvaldība jau pirms vairākiem gadiem ir iesaistījusies pilsētu mēru paktu kustībā. Mēs jau vairākus gadus pastiprināt domājam par enerģētiku un par pielāgošanos klimata pārmaiņām. Pirmkārt, virsūdeņu pārvaldība. Otrkārt, energoefektivitātes jautājumi un treškārt, vispārējās infrastruktūras pielāgošana klimata pārmaiņām. Aicinu arī citas Latvijas pašvaldības, plānojot savu attīstību nākotnē, pievērst uzmanību klimata pārmaiņām. Projekta ietvaros organizēsim arī apmācības un seminārus citām pašvaldībām, stāstot un mācot par to, kā veidot ilgtspējīgu un klimata pārmaiņām, piemēram, politiku katrā novadā.